Brīdinām, ka ierakstā var izskanēt pa kādam lamuvārdam, neviens joks netiek paskaidrots, nekas no tā, ko dzirdēsiet, nav tiešs vai netiešs aicinājums balsot par vai pret kādu politisko partiju apvienību vai deputāta kandidātu. Priekšvēlēšanu aģitācijas šajā ierakstā nav. Halū, centrāle! Centrāle klausās! Vai jūs man varat savienot uzreiz gan ar šito baldoni 5-5? Un uzreiz arī ar kuivižiem. Vans viņi zina kādu numuru. Nu, jūs zināt, tur dzintris 731. Savienoju. Halo, vai jūs esat pie telefoniem? Ir. Jā, šai brīdī katram šīm te kroplim jābūt ierindā. Pie telefona. Jo maz kas zvanīs. Neviens no jums nav ar atvērtu šampaniešu pudeli Rīgā. Tuvējā Pārdaugavā pie Sakuras koka. Nē. Es domāju, ka tur neviens nav. Gan jau, ka ir kādi, un es pieņemu, ka tā doma vidējas un jaunākās paudzes latviešu aprindās atkorķēt dzirstošā dzērienu kudeli ir tā trends šobrīd. Man bija tāds pārpratums. Es izlīdu no laboratorijas tumsas, ieslēdzu Twitteri un ieraudzīju video sižetu, un man šķita, ka tas ir, nu, uztaisīts, nu, muļķiks kaut kāds, ļoti skaists, kā tur gāžās kaut kas pilšs. Pēc tam skatos LTV ziņās, tas pats, vēl tas pats, ka tā nav nekāda ūdens, ka pirms septiņām... Skaisti, tas ūdens šļācās. Jā, tajā pirmajā sižetā, ko es skatījos, man šit, nu, pārsālījuši drusku tie... Nu, tie multeni taisītāji. Kā jau mēs šodien izteicāmies Twitterī, ka gvelšana par to, ka šitas ir darīts, lai kādu neaizvainot vai nepret kādu ir pilnīgas muļķības. Tieši otrā. Jā, mēs šito darījām, lai viņiem iespļaut ģīmītiem kretīniem. Jā, un kaut kā tā, kā tur bija maigi nogāst vai cieņa pilni. Nu, viņš domā, man liekas, ka nekad ir diezko cieņa pilni. Tā vajadzēja izslēgt gravitāciju. Viņam bija tur tie viļņi augšā, nē, bija cieņa viļņi. Cieņa viļņi, cieņa viļņi. Izrādās tas pa īstam. Es visus darbus aprāvu, devos uz smokāko vietu šajā apkaimē, kas ir Itāļu Piterī, un, jā, paņēmu glāzi dzirkstoša balta dzēriena, jo tas brīdis tiešām ir neliels atzīmēšanas vērts. Tātad labs darbiņš, kas padarīts. Klausītājiem šīs te mūsu telefonsarunas beigās es pielīmēšu arī to mūsu 2. martā jau izskanējušo un kaut kādā 29. februārī ierakstīto sarunu, šī gada 29. februāri, kurā mēs sākam runāt par okupēkļa nojaukšanu un šeku reku zemē ir, nav vairs okupēkļa. Mēs jūtamies, kā mēs jūtamies, Dzintri, kā tu jūties? Tu zini, punkts viens ir diezgan interesanti šo gadījumu izdzīvot skaidrā, nu, kā jau daudzas gadus. Man šķiet, ka tā izjūtas ir asākas, nu, bet tas no tā katram individuāli, bet otrs, man ir bail no tādas tukšuma sajūtas. Nu, tā ir kaut kas baigi noslēdzies. Un tad ir jautājums, kas būs tālāk. Nu, un es te negribu baigās prāzes lietot, bet nu tālāk vēl ir garš ceļš ejams, lai mēs to melu un zagļu karaļu valsti sasistu galīgi. Šis ir tāds starpposums, nu tā, apstājāts iet ar šampiņu vai bezalkoholisko alu vai pastāst anekdotes vai vienkārši priecājas un smaid kā muļķis. un tad ir tas jau tas par to tālāko. Šodien visu dienu, kamēr pirmajā televīzijā cilvēki gaidīja tiešraidē tā staba krišanu, tur pirmā televīzija rūpējās par visādiem cilvēkiem, tur mintauriem, sedliniekiem, želvēm un tamlīdzīgiem vaimanu jēčiem, kur visu laiku... Parastais politbirojs. jā, kur visu laiku mēģināja mums tagad ieskaidrot, ka šitas nekas nav, ka šitas ir tā nokritis, bet tur viss jau tur vēl kaut kur iekšā un vispār, ka galvenais tas piemineklis tur iekšā, tur kaut kur iekšā. Mārts, ko tu domā par to, kas šitas ir vai nav? Man ir divas replikas par šo. Dod vispirms vienu, tad Dzintris un tad atkal to otru. Es tad vienu pirms šī. Jā. Tā tad piemineklis ir simbols. Pieminekļa nogāšana ir simbolisks akts.
Tas ir tieši tāpat kā 4. maija deklarācija. Nu, pieņēma to 4. maija. Tam nebija nekādas nozīmes. Tam bija simboliski nozīme. Bija jāsaka. Un tieši tāpat kā šito nogāšanu. Tam ir simboliem ir nozīme. Mēs no sākta galā esam pastāvējuši uz to, ka simboliem ir nozīme. Bet pēc simboliem ir jānāk darbībai. Ir jānāk deokupāt. Ir jānāk tam, ka p***ziņas tiek uzlikt uz mietu un izkārt skautēties. Šajā brīdī sākas tāds simbolisks moments, kā pielīmēšanās šim aktam. Šitie izdarīt, mēs bijām šitie, mēs šito. Un šitiem jādod ordens, un tam jādod ordens, un vēl kādam jādod ordens. Un mana pirmā replika šai sakarā ir. Ordeņa došana arī ir, ordeņs ir simbols, to normālā sabiedrībā piešķirt par varonību, piešķirt par izcilību, piešķirt par kaut ko sevišķu. Mēs kā sabiedrība atzīmējām, protams, ar glāzi šampāniešu vai citādi kā šo jauko pozitīvo notikumu, bet tas nav varonība. Mēs esam sakopuši 30 gadu vilktus sūdus. Ja kādā mājā pārtrauc kakāt pazobelēs un vienkārši iztīra bēnīs, tas nav varoņdarbs. Tā ir vienkārši atgriešanās pie normāla dzīves ritma. Un par to ordeņi nepienākas. Un arī par šo nevienam, nevienai un nevienam radioraidījumam ordenis nepienāk. Nu labi, radio raidījumiem, bet nu tur visi Kalnieti un Bordāns un Staķis, Smiltens, Ķirsis, Ozola, visi bija televizorā, visi stāvēja blakus tur strīpās, vai tad viņiem to ordeni tā kādu varbūt? Dzintri, kuram ordeni? Nē, nu mums vajadzētu. Tomēr. Vienu strījiem klausies. Zin tāda, nu tā kā torti, kuram tā krēmrozīte un... Nē, sākstos. Jūs ziniet, man attieksmi pret ordeņiem, un tur es piekrītu, ka tam nav sevišķi nozīmes. Tiem stāstniekiem, kas es neko daudz televīzorā šodien neredzēju, es redzēju tikai kā Biedrs Mitrofānovs savu monologu tur Rīgas domē šodien izveda, jo viņš nebija tā kā priecīgs, ka viņu nosauca par vatņiku. Tas bija vakar, bet nu labi, nu, šodien tur redzēju. Tas bija vakar vienalga, jā, es viņu šoreiz pamanīju. Dievs ne viņu. Mm-hmm. Tiem simboliem nav tā, ka katru teica simboli paliks galvā un nekas jau šodien nav izdarīts. Nu nav tās. Šis būtībā ir bijis tas templis, kaut kāds ārējais atbalsta punkts, no kuriem saistieps visu pārējā ideoloģija. Tā nav kapu kultūra, tā ir simbolu un revanšismu kultūra, ja to vārdu var lietot. Līdz ar to, tam ir milzīga nozīme šim ārējam, taustāmam, izmērāmam simbolam, kas tagad nu ir nogāsts. Zin, kas man patika, es bišķi to ziņu saņēmu, braucot autobusā Ainaš Rīga 16.42, vai citās, kas notika, ja? Tad bija tāda pārdoma sajūta, tas atmiņu brīdis, atceroties 30 gadus vecs pagātni, kad bija puču radio un vispārējais, un tad man nostādinājuši cilvēks savā būtībā, man patīk tie brīži, kad visi švandraki, kreisēji, labēji un visi pārējie, nu gan drīz visi, ir kaut kādā mērā vienoti. Nu, mēs tur dažādi, visi visādi. Un tūlīt, tikko tas simbols nogāž, tad tūlīt sākās, a, kur tu biji, a, ko es darīju un ko šis darīju. Viss aiziet vecajās sliedēs, tikko, nu, sekojot līdz sociālajos tīklos, tikko bija lielais būkšķis, tad tūlīt sākās kaut kārtējā un ikdienišķā karšķēšanās. Nu, mums atliek vērīgi saskaitīt, cik tie pie tā baļķi skaitā un klāt. Nu, un tad tur tā kā sadalīt. Man uznāca sajūtu, atmiņu tāda, uzvirmojums, bet ne ar 91. gadu, bet ar 88. Jo tajā brīdī izrādījās, ka ar zināmu sabiedrības spiedienu, pie kam nepārāk apņēmīgu, nepārāk agresīvu, ar faktiski, nu jā, nu kā to savu dziesmotā revolūciju, laikam mēs to terminu esam pieņēmuši, ja? Kā notikuma attīstījās daudz radikālāk nekā priekšniecība bija iecerējusi. Daudz radikālāk un daudz ātrāk. Tas, kas sākās 88. gadā, es biju domājis, nu, te 3, 4, 5 gadi, kamēr, nu, tā kaut kā šitā.
Un tai brīdī, kad mēs savā redzījumā radikāli nostājāmies okupētļu novākšanas nediskutējumā. Pirmajās rindās. Es arī nedomāju, ka tu izdarīsi šīs saimas laikā. Nopietni. Es tā nedomāju. Ja es būtu zinājis, ka tas šodien nebūtu aizputu braucis, tiešām varbūt būtu pārdaugā sēdējis uz saliekamā benķīšu un skatījies un priecājies. Ja? Tas ir analoģiski, kā tautas dziļākā cerības un vēlmes pēkšņi iziet uz augšu un priekšniecība nolēmis, tad lai ar notiek, ko tam mēs tur stāsimies tur rindā. Apmēram tā. Man šodien ir 88. Gada vasaras sajūta. Un tu zini, vēl ir tas, ka es īpaši, protams, neskrēdīju, bet mazliet te pa Purvciemu pablandoties, ierodoties Rīgā, tad šo te simbolu pielūdzēju divu veidu reakcijas. Viena ir tāds rupja bezmērķīga lamāšanās, un otra ir bimbāšana. Bez ukraiņu tautas milzīgās paronības un abnormāliem upuriem visticamāk, ka mums arī nesanāk nekad. Mēs un tur viss turpinās. Mēs kā parastēm ķīgūdnī, kā parasti, mēs kaut kā izstaldam pa vieglo. Pirms kaut kāda gada te mums bija tie brašuļi, kur ir nevis ķīļūdenī, bet būtu notorpedējuši šito. Mēs pie iespējas tagad atkal tomēr atgādināšu, ielikšu raidījumā to citātu, kurā vienas mums ļoti mīļas partijas pārstāvis apgalvo, ka kaut kāds tāds absurds, kā šī te atbrīvotāja pieminekļa nojaukšana jau nenotiks nekādā gadījumā. To mēs vienkārši nepieļausim. Jā, pazīstam balsi. Parasti nodot saimai izskatīšanai. Nodot komisijām, lai tur tie galā. Gandrīz visos gadījumos, pat absurdos gadījumos, piemēram, par to, ka jānojauc ir piemineklis Rīgas atbrīvotājiem, par skaidrs, ka mēs nedarīsim. Būs piemēram, par to, ka jānojauc ir piemineklis Rīgas atbrīvotājiem, par skaidrs, ka mēs nedarīsim. Tātad Rīgā varu paņēma atparīti, bet tā kā bija ļoti raiba koalīcija vajadzīga, tad uztaisīja vicemēru posteņus. Pašiem viņiem tā kā palika mērs, lai arī tikai trīs bija īsti atparisti, tas uz progresīvo balsīm balstījās, bet viņiem bija mērs, vicemēri bija citiem un rulēs tālāk. Attīstījās negaidīts konflikts starp alkatīgajiem azartspēļu lobistiem un Rīgas domi, kā rezultātā atparistu mērs Staķis nevis atkāpās no amata, bet izgāja ārā no partijas. Rezultātā šī te attīstības par alkatīgās bezkaunīgās rītības dēļ viņi palika bez mēra, un vicemērs loģiski nav iedalīts šeit partijas, kur ir mērs. Un tas ir iznāk, ka tajā brīdī, kad ir jāpilda profesionālā nelieša pretekļa pavļuta norādījums nekādā gadījumā nepieļaut pieminekļa tur kaut ko tur. Viņiem nav politiska spēka Rīgas domē. Nepieļaut, nepieļaujamo. Viņiem nav, mēra viņiem nav. Nobremzēt šādu procesu varētu divi vicemēri vai viens vicemēri ar divu komisiju vadītāju atbalstu. Tas jau ir, jā. Tāpēc, ka mērs, kā saka, lai dosim godu, kur gods godam, dodams, viņš nolēma šo procesu neievilgt. Es nezinu, kā dēļ. Vai dēļ dosmes, vai dēļ gļāvuma. Nav svarīgi. Viņš nolēma šo procesu neievilgt. Atparistiem un sevišķiem pretiklim nelietim pavļutam, tur nebija vairs ietekmes nekādu spīru. Viņi nevarēja to procesu ievilkt, vairs izrādās administratīvu. Un tieši izrādījās, ka tas notiek vēl ātrāk, vēl drīzāk nekā, es saprotu, tā preses konference par laimīgo nograušanu bija paredzēta tur kaut kādu 2. septembri vai kā tur, ja? Un mēs šobrīd runājam 25. augusta vakarā, un viss jau ir čiks un gatavs un veikts, ja? Un šis ir tā replikas būtība, ko es gribēju teikt. Tad, kad partijas ar iespējams kaut kādu ideoloģisku mugurkaulu pārslēdas uz lobistu un primitīvu interešu grupu apkalpošanu,
Un tā ir noticis ar Latvijas ceļu 93. Gadā, tā notika ar Tautas partiju, tā notika ar Jauno laiku, un tā tālāk, un tā tālāk. Viņi visi aptaisās. Tas ir šis te, nu jā, nu, mums tur maksā, šitie mums te ir jādara, ja. Tas viss ir podā iekšā, norauts kloķis un prom uz jūriņu. Podā iekšā, prom uz jūriņu, ne, varbūt baseinā pie karūsām, tad tagad guļ tur apakšā zem aļģiem. Dzintri, es saprotu, ka mēs ar tevi esam pacilētā noskaņojumā arī citiem esmu dēļ. Mēs esam noraudzījušies kaut kādā apbrīnojamā basketbola spēlē, kur Latvijas izlasē burtiski, teiksim, iznīcināja šitos jā, te. Jā, tad būdami it kā zemāk te rangā, bet apmētāja cepuretu. Bet laikam ne pa to šoreiz stāst. Jā, bet tas tā arī tā kā zināmā nozīmē tomēr simboliski, ka tieši šodien tas tā notika. Un es domāju, ka šodien mēs esam savu izdarījuši, atgriežamies atpakaļ pie terases un baltvīniem, kas nu varēja. Un mūsu klausītājiem, saku vēlreiz, tad fragments no mūsu 2. Marta sērijas, kurā mēs pieteicām karu okupeklim. Protams, no stulbas domāšanas nāk stulba runa, un tādu piemēru mums ir pilns, bet arī ilgstoši nepareizi runājot, veidojas nepareizas domas. Un ilgstoši saucot to Pārdaugavas daudzfunkciju Juris Ieliks P. Par atbrīvotāju pieminekli, šī te nelietīgā vārdu, daudzināšana arī izraisa kaut kādu nepareizu domāšanu, ka tur ir bijuši kaut kādi atbrīvotāji un ka tas ir kaut kas tāds. Nē, tas ir simbols. Šis te simbols ir nelietīgs simbols un tam ir jādara gals. Un pilnīgi noteikti, ka šeit tagad tā auklēšanās, jā, bet ko tā Krievija teiks? A, Krievija neko neteiks. Viņi var teikt, ko viņi grib. Daudz runās, vispār neko neteiks. Šī ir tā reize, kad šī lieta ir jābeidz. Ir tā reize, iepriekšēji palaist garām, Ļeņina pieminekļu nogāšanai arī nevienu atļauju, neviens nedevu, vienkārši nogāzu un viss. Un šitam atļauju īstenībā nav vajadzīga. Un pazīstamais gļēvais murkšķētājs, pieklājīgi izsakoties staķis, kurš ir arī paziņojis. Šito aiztikt nedrīkst. Viņš nevar. Nu, ir nevajag. Iztiksim bez puņķēniem. Šis ir jābeidz vienreiz. Tas ir okupācijas simbols. Iedomājieties, tagad Krieva ieņems Kijevu, uzbūvēs tur savu piemnekli, pēc 20 gadiem viņas iztrenks ārā, un tad vēl 50 gadus Ukraiņa staigās un teikt, ka nevar aiztikt Krievu atbrīvotāju piemnekli no 22. Gada. Tiešām, man šī lieta ir pilnīgi skaidra, vārdiem un simboliem ir nozīme. Es no savas puses pieliku klāt, ka mums ir izvēle šobrīd vai tā mēme vai tas simbols, kas dzīvos, būs šī paša mūsu pieminētā mazcieniem ar Rīgas mēra apsaukāšanās Twitterī un tāda stulba ukraiņu plivī. Rasīskī karabļi citēšana attiecībā uz Gobzemu, ja, tad Gobzem atpisies, viņš rakstīja un viss bija drausmīgā sajūsmā, vai mūsu mēme paliks šajā līmenī, vai mēs tiešām izdarīsim kaut ko simbolisku un nozīmīgu. Es tā to redzu. Jā, es arī varu piebilst, ka tur atšķirībā no citām reizēm mainās laiki, simboliem ir nozīme un laikam, kurā šie simboli eksistē, ir nozīme attiecībā uz cilvēkiem. Es biju tā kā mērenajā galā, nu tajā latviešu vairuma daļā, kurš nav karsti par un nav arī karsti pret, nu viņš tur ir, lai stāv, tagad tas nav galvenais, bet viss pēdējo dienu tās orbītas, kas riņķop notikumu un iedrošināšanās gan pašas Ukrainas armijas, gan arī daudzu mazo valšķu iedrošināšanās darīt visādas lietas, man liek domāt, ka tas ir vienkārši jāizdara, ka tās ir primitīvas bailes. Es drusciņ citādi to domāju. Līdz šim bija kaut kāds racionālisms tajā, ka bet tā ir kaimiņu valsts, mums ir diplomātiskās attiecības, ar kaimiņiem jādzīvo draudzīgi. Tas bija pagājuši nedēļa. Tas bija pirms un tagad ir pēc. Viss cauri. Es to kā citu piemēru varu paskatīties.
Man puikam es sāku dzīvot Rīgā, kas sāk mācīties 4. Klasē, pārcēlāmies no Talsiem. Un man droši vien ap kaut kādu 6. Klasi jau ieslēdzās, man bija acu priekšā atgādinājums par citu pasauli, brīvības piemineklis. Tur brauc trolejbus apkārt. Jā, jā, tas ir tas, ko Staļins nenogāza un nepareiz darīja priekš sevis. Jā. Un mums bija atgādinājums acu priekšā, ka ir kaut kāda cita pasauli. Un šim te Pārdaugavas pī, kas tur stāv, ir tieši tāda pati funkcija. Viņš atgādina kaut kādiem cilvēkiem, ka mēs atgriezīsimies. Uz tanka, ar tanku, zem tanka, vienalga kā, bet mēs taisamies šeit atgriezties. Un mums šis simbols ir jāaizvāc, lai viņiem nav atgādinājumi par to, ka viņi taisās atgriezties. Un pieņēms vienbalsīgi. Tikai tas jautājums ir par to, nu vai tas reāli notiks nedēļas, mēneša vai kādā laikā. Ja tev patīk jautājums no provinces, tad esi laipni aicināts atbalstīt raidījuma veidošanu. Mūsu raidījumā nav politiskās aģitācijas un tāpēc nav arī partiju naudas. Mēs raidījumu veidojam par saviem personīgajiem un klausītāju saziedotajiem līdzekļiem. Pat 5 vai 10 eiro palīdz, lai arī turpmāk Mārcis un Dzintris var runāt par to, kas svarīgs mūsu provincē. Pogu, ko nospies, lai dotu savu ar tavu raidījumu veidošanai, tu atradīsi šīs sērijas aprakstā.